Nu, pastāsti nedaudz, kas varbūt pietrūka pēdējā cīņā? Pa mazu sitienu situ. Tā. Nu, jā, un bija atkāpos pa daudz un stūriem gāja. Vajadzēja vairāk virsū iet un kustēties vairāk. Pie kā turpmāk plāno piestrādāt vairāk vai nākamajos turnīros varētu izcīnīt vairāk uzvaras? Nu, es nezinu, vairāk sitienus, es domāju, un uz kājām vairāk pastrādāt, pakustēties. Tas viss. Tā. Paldies tev liels. Kā vērtēt organizatorisko darbu? Kā vispār ir izveidot šāda līmeņa sacensības? Nu, Jelgavā pēc lielu pārtraukumu ilgi Jelgavā nenotika Latvijas čempionāti. Šogad Latvijas čempionāts tieši par sakarā ar jelgavniekiem labiem rezultātiem. Latvijas federācija izlēma rīkot sacensības Jelgavā. Nu, sakarā to, ka tagad ir koronavīruss, nolēmam sacensību organizēt un izvest Jelgavas olimpiskā ringa boksa zālē. Nu, dalībnieki bija no visām Republikas pilsētām. Cīņas bija interesants. Nu, tā apmēram. Paldies liels. Veiksim turpmāk.